darbu saprot, jā? Mums nav pēc konferences, un mēs runājām tikai par darbu vietu. Kāds darbums? Jā, pirmais, nedaudz par to vienošanos, ko biedrības ir aizsavījuši, jā? Mums bija izteikot gatavību 18 biedrības. 70 ir parakstījuši, tās 18 tā mazliet kārējās. Tālāk kā 30 minūtes būs informācija par Eiropas Savienības tiesībām, kas ir ļoti noderīgi un mums būtu jāzina. Tad pārējām būs un varbūt mazāk un vairāk. Mums ir reklāmas grupas informācija par visu, par visiem soļiem, kas ir ejamērbēs reklāmētos. Nu, un tad pārējā laika vēl tam diskusijām, debatēm, jā. Runājam par lietu, nerunājam par negatīvām lietām, runājam kā savas parakstas, jā. Un bija iepazīstamies, jā, jo mēs esam daudz savā starpā nepazīstam. Nu, domāju, darba laikā vēl mainīsies kaut. Tad sākam ar informāciju. Lūdzu, jo es tradicionāls. Nu, mēs šeit esam sapulcējušies visi, kas nav jāpārliecina. Tātad es mēģināšu dot tādas ieskices, kurā vizienā runāt ar cilvēkiem. Ļoti daudz šāpās, nesaprot, kas nav iegāk. Pie tā, kurs jāstrādā ļoti pamatīgi. Tad atcerīgi būtu jāveidē mums grupa, nu, kas izskaidro visu šīs nianses. Es šeit mēģināšu ieskicēt to stipu. Tā, nu kā šis priekš. Tad pats sākums, mēs šeit esam sapulcējušies, kuriem ir svarīgi šie valsts pamati. Un pats pirmais dokuments, kas ir sastādīts, tā ir deklarācija par Latvijas valsti. Satversmi pieņemta 2 gadus vēl vēl. Tad pirmais dokuments, ko pieņem Satversmes sapulcs, un deklarācija, kas sastāv no 2 pamatiem. Un šeit man ir ļoti izsmeļoši. Un tālāk, kad ir strādāts, precizējot, kādā veidā tas viskas tikt īstenots. Tas ir mūsu valsts pamats, mūsu juridiskais pamats. Nu, un pamatā, kad rodās sarunu par to, nu, par šiem grozījumiem, cilvēki metās, prasa, vai izlasīt protokolus, ko tur ir juristi strīdējušies un tam vajadzīt. Tad nevajag tajos džungļos priekšās. Katram jāņot ļoti konkrēti. Apskatējoties no tiem visiem disputiem, turpār skaitļiem, par paragrāfiem un tam vajadzīt, vienkārši jāpasaka, ja mums šis ir dots, tad to, ko mēs esam no tēva mantojuši, mēs gribam to paturēt. Un, kad katrs cilvēks sevi pateicis tā, ka es to gribu paturēt, tad viņam paliek uzreiz vienkārši. Šobrīd ņem nost, cilvēks grib paturēt. Un tad būtu uzvārt tie, kas ņem nost, un ir pielais skaidro, kāpēc viņi ņem nost tiesību. Tās, kas ir bijušas piešķirts no Satversmes sapulcs, no mūsu divinātājiem. Tātad par juristiem. Ir tāds bijušais imperators Francijā, visas ir dzirdējuši, Bonapērts. Viņam slavens teiciens bija, ļaujiet man iekarot Eiropu, un es atradušu 100 juristus, kas pamato šī soļa likmenī. Tātad, ja būtu vieta izdrukt visādas rakstus un grozīt turp un atpakaļ, jūs esat dzirdējuši, cik juristi tik viedokļa, un līdz ar to
Atgriežamies atpakaļ pie šī. Tātad tā ir jūsu dzīve, tie jūsu bērni, tā ir jūsu ģimene, no neatbildiet to juristiem. Lemiet paši, ko jūs gribat, tā jāsaka visiem cilvēkiem. Tātad grozījumi ir pieņemti, šie grozījumi, kas ir likumā par tautas nobalsošanu likumu ierosināšanu, tātad oficiālais pamats ir Eiropas Rego, numurs 211 no 2011. Gada par pilsoņu iniciatīvām. Eiropas Savienība pieņēma šādu Rego, jo uzskatīja, ka ir nepieciešams, lai Eiropas pilsoņi var ietekmēt Eiropas parlamentu. Tātad Rego ir tā, ka Eiropas parlaments atsevišķi pieņem rekomendācijas un rezolūcijas un padomu tie ir ministri, citu visu dalībvalstu ministri. Un viņi kopā tad paraksta regulu, tad tas obligāti izpildām. Nu un šajā regulā tad visa tā steiga tika veidot, ko ātrāk, saka, tūlīt mums nu, jāmaksā soda naudas, jo tā regula nav ievies, tāpēc var likumu pagrozīt. Nu, un regulā ļoti interesanti. Tātad Eiropas Savienībā ir 500 miljonu cilvēku, un Eiropas parlaments un padomi skaidro sekojoši. Tātad jā, atrodas dažādi avantūristi, kas mēģina nu, ierosināt visādas nelabas projektus, un tur ir pieņemts secinājums tās, ka ir jāsabalansē. Tātad ir vienlaikus ir jāierobežo tie, kas izmanto ļaunprātīgi tiesības, un vienlaikus nedrīkst pa daudz iegrožot tos, kas ir labticīgi. Un Eiropas regulā ir noteikts, tātad, ka no Latvijas, lai ierosinātu Eiropā iniciatīvu, ir vajadzīgi 750 paraksti, reizināta deputāta skaita, ko ievēl no attiecīgās valsts. Visām valstīm tas ir normatīvs minimums. Un Latvijai noteicinē, ka jāsavāc ir 6750 parakstu no Latvijas, tad ir jāatrod vēl 7 valstis no visām 28, 6. Tad viena ir Latvija, ne tad vēl 6 ir jāatrod. Un var iesniegt šo iniciatīvu, lai uzsāktu vārt parakstus pa Eiropu jāsavāca miljonus. Tātad mums Satversme paredz, ka likumdošanas iniciatīvu ierosina viena desmitā daļa vērotāja. Tātad šobrīd par ko ir strīds? Strīds ir par to, kādā secībā var šo vienu desmitā daļu vērotāju aptaujāt, uzklausīt viņu iedomu. Līdz šim bija sekojoši, kā to bija satiesmes atbūt noteikus, ka sāku iniciatīvu izvieda neliels skaits cilvēku, savāc par notāru parakstus, un tad šo iniciatīvu tālāk, vismaz tad bija 22. Gada likumā, kad izliek pagastos pagastmājās, un cilvēki tas atbalsta nākuma parakstās. Pēc neatkarības atjaunošanas, to sāka darīt Centrālā vēlēšana komisija. 22. Gada likumā arī uzdot Centrālā vēlēšana komisija un pašvaldības. Un šobrīd tas pats palicis Centrālā vēlēšana komisija un pašvaldības. Pašvaldības veidotās iecīgi komisijas. Nu, un tad šobrīd tas ierosinājums bija tāds, ka būtībā vairs pēc 150 tūkstošiem Centrālā vēlēšana komisija nepiedalās, ka tas viss ir uz pilsoņu rēķina. Savukārt Eiropas parlamenta un padomas regulā ir rakstīts, ka ir maksimāli jādod iespējas cilvēkiem ērtāk un bez izdevumiem. Tur ir noteikts, ka vienīgais, ko var prasīt, sekt administratīvos izdevumus. Administratīvi izdevumi, tas ir tiešie izdevumi, neskaitot piecenojumus. Nu, tātad, ja kāds izdrukā papīra lapu, tad divi santīmi centra ne pa papīra lapu, bet nevis divi lapti. Tātad, svarīgi ir tas,
Kā, protams, ir brīžām ne cilvēku grupas, kas necienīgi izturās pret pārējiem, vienmēr, kad kādām ievērojamā tiesības, tad ir pamatprincips tāds, ka ieguvumam jābūt lielākam par kaitējumu. Tātad, ja šobrīd ierobežo Latvijas vēlētājiem tiesības iesniegt Saeimā likuma projektus, tad ir jautājums, kas no tā iegūst. Kur ir tie ieguvumi? Pamat problēma parādījās tur, ka Saeima ļoti nekvalitatīva pie darba šī ķērās. Pirmām kārtām ir dažādas lietas. Vai grozījums atvesmē, vai likuma projekts, no, teiksim, jūs ierosināt zaļo zonu, ja jūri izveidot, vai veselības apdrošināšanā kaut ko, vai par deputātu atbildību, vai par partijām. Tie nav grozījums atvesmē. Bet, tad ar saviem šeit proti tā, bija tas priešlikums iesniegts no vairākām pusēm, bet to vispār neskatīja, ka jānobraukt būtu. Jā, satvesmi, tas ir ļoti nopietni, bet uzlikt ievobežojumu ir jāsavāc uzreiz 150 tūkstoši parakstu par parastu likuma projektu, ko jāiesniedz Saeimā, ko savukārt var 5 deputāti pretī, tie, kas sēž Saeimā. Nu, vai jūs arī zinat, tā nī koalīcijas padomu, tur šos likuma projektus pat neuzrakstīs, viņi nolēma mani, kas ir jāpieņem. Tad neatbilstība, lielā neatbilstība ir sekojoša, kā ir likumdošana. Satversmē pateica, ka likumus pieņem Saeima un tauta. Likumus pieņem Saeima un tauta. Tātad vēlētājiem jābūt iespējai savu Saeimu, savas idejas realizēt. Un, ja ierobežo vēlētājus, tad bija jābūt pretī, vai ne, kā tad Saeimā ir pieejamība. Nu, jūs paši zinat, kādi Saeimas pieejamība. Pats, ko Saeima nav izdarījusi, tad ilgu laiku runās par lobiju likumu. Mēs ļoti labi zinām, ka pa sētas durvīm ik pa brīdīm uzrodās kādu likumu projektu. Ir sen jau projekts izstrādāts, ka tiem, kas lobē kādas intereses, jābūt atklātiem. Līdz šim laikam tas jautājums nav atrisināts. Tātad saskanes centrs bija cēlis prasības atvesmes tiesā atzīt par neatbilstošu satvesmē 22. pantu. Nu, tātad reāli to, vai ne, kur ir viena desmit, noteikti, ka norma ir viena desmitā daļa vēlētāja. Satvesmes tiesa šo prasību norādīja. Es neesmu redzējis protokols, kā tur sēdēt esmu noticējis, bet pēc visa tā, kas ir spriedumu aprastīts, mans secinājums ir tāds, ka ļoti nekvalitatīvi pieteikums bijis iesniegts. Jo tur nav ik nekas ne pa partijām runās, ne pa to, kā Saeima strādā. Vienkārši primitīvi apstrīdēts, ka nekas 150 tūkstoši paraksti pa daudz. Satvesmē paredzēts, vai ne, tu viena desmitā daļa. Par to, vai ne, kad, vai tur dalīt, vai nedalīt etapos, nu, tas ir satvesmes sapulces jautājums, un par to vajadzēja noteikti plašāk spriest. Nu, man secinājums, nu, cik ar tiesām iznācīja saskaities. Kā tiesa iesniedz prasību, tā arī tiesa izlīdzoja. Iesniedz vāja prasību, viņa arī vāja, nu, varētu tā prasību. Tātad, ļoti svarīga lieta ir, ka mēs šobrīd esam Eiropas Savienībā, un tur ir deklarētas galvenās vērtības. Un tās ierakstītas Eiropas Savienības dibināšanas līgumā, un līdz ar to viņas ir obligātas Latvijai. Tad 2009. gada 1. decembrī stājās spēkā Lisabonas līgums, un līdz ar to visi varēja prasīt atsaukties uz šiem līgumiem. Nu, diemžēl, vēlētāji par tiem nezina, un dažādās prasībās uz to neatsaucās. Tā savukārt, cik ir saskaismu iestādēm, iestādes ignorē Eiropas Savienības dažādas tās normas, un nekas nāk vēlētājiem pa labu.
Jūs redzat, tādā pamatā ir cilvēktiesība ievērošana un brīvības un demokrātijas vai izmērāšanas. Nu, tad, tas ir cilvēktiesības. Pirmām kārtām tas ir atšķirīgs attieksums aizliegums un diskriminācijas aizliegums. Tātad ir apvienoto nāciju organizācija. Tur ir daudzi dokumenti. Nu, tāds ļoti svarīgais apvienoto nāciju vispārējā cilvēktiesību deklarācija. Jūs redzēt, cik labi skan pirmais pants – visi cilvēki brīvi un vienlīdzīgi. Tātad preambulā deklarācijā ir ierakstīts, ka cilvēktiesības ir nepieciešams tāpēc, un tur daudz tie punkti pārskatīt. Viens no tiem uzsvērts, lai nebūtu jāizmanto galējais līdzeklis uz sacelšanos pret tirāniju. Tātad vai tautām nebūtu jāsaceļās pret tirāniju, tāpēc tiek ievērstas cilvēktiesības. Un tā ir centrālā as visos dokumentos. Un tātad atgriežamies atpakaļ pie tiesību ierobežojumu atkal. Tātad kāpēc tas tik ierobežots un tad Eiropas Savienības dibināšanas līgumā arī Eiropas dokumentos ir garš ievads, kur ir pārskaitīts, vai kāpēc tas viss tiek pieņemts. Šeit izvilkts laukā, tad Eiropas Savienība paredz nevis brīvo tirgu vispār, bet sociālā tirgus ekonomiju. Un attiecīgi tiršie principi sarunas. Tātad Eiropā galvenais ir sarunas. Tātad demokrātija, tās ir pirmām kārtām sarunas. Tā nav balsošana vienu reizi četros gados, bet pirms ir kuru lēmumu pieņemšanas, tās ir sarunas, dialogs un vairākuma rēķināšanās ar mazākumu. Demokrātija ir vairākuma rēķināšanās ar mazākumu. Ja aiziet tādu izpratni, ka tikai vairākums diktē mazākumam, tā nav pareizi. Jūs visi esat lasījuši, 36. Gadā bija pieņemta Staļina konstitūcija, un, ziniet, pasaulē par to konstitūciju sajūsminājās, jo uz papīru viss bija ļoti skaisti. Padomju Savienībā reizi 4. Gados 99% cilvēki gāja mest pirmās biļetenes, Un tad šīs paziņas, pēc biļetēm mešanas, tad tā ir pati demokrātiskākā valsts pasaulē, ko mēs zinām, ka tā tas nebija. Tātad biļetēm mešana urnās nav demokrātijas pazīme. Atceramies to. Ja mums mēģina iestāstīt, ka jūs varēsiet reizi 4. Gados aiziet samēļ biļetēm urnās, un tā ir demokrātija. Ir pieņemta Eiropas Savienības pamatiesība karta. Un reizē Lisabonas līgumu viņa stājās spēkā Latvijas teritorijā 2009. Gada 1. Decembrī. Un tajā skaitā tiesības uz labu pārvaldību, vienai personai tiktu uzklausītāji. Un, teiksim, es personīgi iedomājos šo situāciju. Var gadīties, ka valstī ārkārtas stāvoklis vai kaut ko ierobežot. Nu, pieņemsim, tur satraucās, vai nekad būs satvēst mandraudēt to, kādas ten grupas bīda projektus nu, pret satvēsmi. Tādā gadījumā, vajadzēja, manuprāt, vajadzēja vēsties pie vēlētājiem, saka, mīļa vēlētāji, ir tāds mandraudējums, tagad vajadzētu ierobežot, kāds ir jūsu viedoklis. Tātad ierobežojam uz vienu gadu, uz diviem gadiem, Nu, cilvēki jāsarunājās ar cilvēkiem, bet nevis pateikt, vai nekad. Pie tam anotācijā, kur šim likuma projektam, atvainojot, tur visas diskusijas ir bijušas vienā divām biedrībām tikām, un ir noturēts divas konferencijas, bet sabiedrībā diskusijas par to, kad ierobežot vēlētāju tiesības, tādas diskusijas nav bijusi. Tātad šeit ir svarīgi izvēlēties saēmas darbs. Un tādā saēma nav izpildījusi būtiskas lietas, nav izpildījusi mājas darbu, ko apņēmās, sākot no 93. Gada, kad saēma ievēlēja. Nu, pirmais ļoti daudz strīd par vēlēšanu likumu,
Tātad piektā saima pēc būtības tika vēlēta pēc 22. Gada principiem ar nelielām atkāpēm. Apgrendas apgrindas bija atbalīgs nost, nu, līdz ar to tur paskatīja robežas, bija 3% barjera ieviesta, ir 4%. Bet varēja sarakstus iesniegt jebkurš ar 100 parakstiem, tā kā tas bija satversmē. Nu, satversmes sapulces noteikti. Tātad piektā saima 95. Gada pavasarī pieņēma atkāpes no satversmes, satversmes neparēts partijas, satversmes parēts proporcionālās vēlēšanas, tas ir kaut kas cits nekā partijas, tika pieņemts, vai ne, ka turpām varēs tik kandidāts izviezīt tikai partijas. Pie tāda risinājuma, ja tas iet, tad uzreiz jābūt ir pretsoļiem. Un toreiz noteikti tā, nu, partijas tagad vai dibina 200 cilvēku, bet 10 gadu laikā mēs pieņemsim noteikumus, ka partijās ne mazāk par 1000 biedriem. Tātad līdz 2004. Gadam tam vajadzēja būt izpildītam. Šobrīd ir 10 gadi vairāk, 200 kā bija, tā bija, un tās interešu grupas ir palikušas. Bija apņēmušies izstrādāt detalizētu vēlēšanu likumu. 94. Gadā Rīgas pilsētā notika vēlēšanas pēc 22. Gada likuma. Ar lieliem tādiem pavargiem tur varēja svītrot, mainīt, un toreiz teica, un mēs izanalizēsim, kā tas ir, nu, arī tehniskā puse, un pazūd visu te pētījumu. Un pēc tam aizgāja viss pa partiju ceļu. Tātad 94. Gadā novēm, ka Latvijā nomainīs visus vecos likumus. Gan padomu laiku, gan tos, kad bija pārējais posma augstākās padomas likumus. Tātad šobrīd jūs kaut lieliski zinat, un es strādāju jau projām, kad 15 likumu un augstākās padomas, vai pat vairāk, daudz vairāk. Un vēl strādā, ka 4 vai 5 PSRS likumi. Iedomājieties, neatkrītas Eiropas Savienībā PSRS seni likvidēt, jo projām darbojās PSRS likumi. Nu, piemēram, te bija Latvijā tās Vitālijas Rubens ministru padomē un centrāla komitejā. 70. Gadā viņš parakstīja likumu sodu izpildes kodeksu. Nu, pa cietumiem, kas ir saistīts. Tieslietu ministriem, kas atbild par tiesiskumu, līdz šim laikam, 70. Gada PSRS likums, administratīvo pārkāpumu kodeks, tika izstrādāts pēc ģenerāla sekretāra Andropova pasūtījuma. Nu, toreiz Latvijā šeit skatījās tāda priekšlīmīga republika, bija darbā grupa, izstrādāja višais ilmās, kodeks bija labs, bet vien nav viņš 84. Gadā pieņems kā LPSR. Pēc tam nomainīja tikai galvīgi LPSR uz Latvijas republiku un visu aizgāja. Un starp citu, ne tajā kodeksā viss tas, kas bija cilvēkiem pa labu, šobrīd izņems laukā. Jā, nu tātad tur bija dažādas lietas. Un saiem atņemās vēl neko novēsīt deputātu skraidīšanu. Nu, jūs atkal redzat, pienākusi 12. Saiem, jau atkal glāķis deputāti aizskrējuši uz citām partijām. Nekas nav novēsts. Līdz ar to, skatot jautājumu par likumdošanu kopumā, tad vajag vērtēt, vai ne, kā tad tas likumdevējs strādā. Un vēlētāji nedrīkst atteikties no savām tiesībām, kontrolēt saimi, iesniegt likumprojektus, ja tas process nav kārtībā. Tātad apgalvojums, ka redzēt citās valstīs, vai ne, tā tas nav kā Latvijā, atvainojot citās valstīs, vai ne, deputāti neskrēja no partijas uz partiju. Ja, ja jau skatās uz citām valstīm, tad skatāmies visu kopumā. Un, teiksim, kur ir tā sāls, kāpēc cilvēkiem sajauc galvas? Tātad iestāst, ka tā vai ne, redzēt 10 000 parakstu savākt un uzreiz būs referendums. Tātad tiek nopulsēts tas, ka vēl ir divi procesi, vēl ir jāsavāc 140 000, un pēc tam to iesniedz saēmā. Un saēmā vēl spriež, vai ne? Un saēmā
ir Ilonas Čepāns raksts, no viņa pat, jā, viņš saka, ļoti reti vispār tas ir bijis ieprasināts, un divas reizes, vai ne saiem pati, vai ne aprisināja jautājumu, vai ne nekāds referendums nebija vajadzīgi. Un tīri, tīri matemātiski, pavisam kopš 22. Gada, ja es nekļūtos, ir bijuši kā 14 referendumu pavisam, nu, izņemot 50 gadus laukā. Tad problēma tā tāda nepastāv vispār, ja par referendumu būtu pa daudz. Nu, un ļoti būtiski savulaik Lūdis Dēmons to ir teicis, ziniet, nekur nav rakstīts, ka latvietim obligāti jābūt vientiesīgam. Ja jums kaut ko stāst, ka jums jāatsakās no savām tiesībām, nu, nevajag uzreiz noticēt. Un pats tāds būtiskais ir, ka uz visām lietām ir raudzīties no divām pusēm. Viens ir tas, vai ne tā iluzorā, bet otri, kas tad reāli notiek? Nu, tad praktiskā. Un šajā gadījumā, lai mēs varētu redzīties, jāatcerās, ka jau no sensaniem laikiem ir tāds princips, un, tieksim, no likumiem viņš ir ierakstīts civil likumā, bet tas neko nenozīmē, ka viņi nevarētu citu piemērot. Ka viss, kas ir pretējis tikumiem un labiem likumiem, ar mēģi apiet likums, ir spēkā neesot no pieņemšanas brīža. Tas ir jāatcerās. Tad visas nelikumības var atcelt, ja grib. Tad pamatā ir vajadzīga labā griba. Vai ir kādi jautājumi? Tad es šeit tikai tādu no caurskriešanu parādīju, jo te mums jāstrādā būt juristi grupai, te ļoti jāuztais šitāds, jo tur nāks pretī atkal visi visādi argumentiem, nu, tad jāsavēr. Viena nianse, cik man iznāca te pasniedzēt darbā, cik gatavojoties tiesām, nu, nākās pacelt regulas. Un interesanta lieta, vai nekā regula pārņemt Latvijā, bet viena rindiņa nav pārņemta. Un tieši tā var nekas ir vajadzīgi. Skaties nākamo, divas rindiņas nav pārņemts. Un arī tās, kas būtu noderīgas. Un no šīs regulas, kas ir 211. Ar pilsoņu iniciatīvām, nav pārņemts tas, ka tur ir skaidri pateicis, vai nekad jābūt jāsaglabā ērtības pieejami. Un tad redziet, Eiropas parlaments uzskata, ka tas ierobežojums 6700 parakšu no Latvijas, ka tas ir ļoti pietiekams. Un pievērsiet uzmanību, ka skatīt tas likumi. Vēl tagad šodien, 22. pantu atēsiet vaļā, saiem jau ir noteikusi, ka šobrīd ir 30 000 parakstu jāsavāc, un no jaunā gada būs vēl viena desmitā daļa vēlētāja. Ar joprojām palicis ir 10 000. Un es saprotu, ka te ir fokus tāds, ka vajadzēja sūtīt uz Eiropas nu, nezinu, kas pa institūcijām tur to likumu pārskatīja. Tad Eiropa noteikusi nepilnas 7 000 no Latvijas, Latvija atsūta, vai ne? Vai ziniet, mums būs 10 000. Nu, ko te Eiropieši paskatās? Nu, liela atšķirība nav. Viņi jau nesaprot, ka te ir blēdība apakšā. Un vēl ir viena to, ka likums ārkārtīgi nekvalitatīvs, matemātiskā lieta. Tad cik Latvijā vēlētāji, kas zina? Tad pēc pilsonības imigrācijas departamenta datiem, tad 1 540 000 un pusotras miljonas. Tā jāskaitā kanādieši, austrālieši, tie, kas nekad mūžā šeit nav bijuši. Tad no 1 500, ja jūs salīdziniet skaitus, Latvijā atrodas reģistrēt 1 400. 100 000 jau projām. A šeit uzliek normu, vai ne? No 1,5 miljonu. Un no tiem 1 400, tas ir 1 400 000, vēl kā 300 000 aizbraukuši. Un ko tad saime izdarījusi? Agrāk bija tā, 10 000 savāc parakstus, ierosina apkrauju, tad ārzemēs vēstniecībās attaisa parakstīšanos un visi tur var aiziet parakstīties. Šobrīd aizklapēts ciet, vēstniecībās nekas nenotiek. Iedomājieties, vai ne, reāli šeit ir mazāk vēlētāji,
a norma noteikti 154 tūkstoši. Tad vēl ne, ir tāda interesanta lieta, ne, tad, kad vajag iestāties Eiropas Savienībā, ļoti, ļoti smags jautājums. Tad saka, tā ziniet, tā ne, no pēdējās vēlēšanās piedalījušās skaita pusīti mēs ņemsim, nevis pusi no vēlētājiem. Tad visu laiku groza, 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 groza. Un tad Eiropas Savienības tiesībās tas ir ļoti stingri pateikts. Nekādā gadījumā nedrīkst būt šitās pulstošās lietas, ka kāds ierēdnis nosaka, kardināls ir ierēdni to nosaka. Cik tad ir vēlētāji? Un ir bija fakti, vai nekad speciāli piedrimzēji neņēma laukā mirušos. Vienkārši neņēma laukā, vai ne, lai būtu lielāks vēlētājs, ka esi viens referendumi paredzēt, vai pacelt to roku. Nu, tīvākā manipulācija. Un tāpēc ir jābūt ļoti konkrēti, jābūt konkrētam skaitam, cik tad ir vajadzīgs? Vai ierēdnis katru reizi negrozīt? Vienreiz viņš pasiek 154 tūkstoši, otrreiz pateik 70 tūkstoši. Ja? Un tad viss tas. Nu, tās ir tās lietas, kas ir jāstāst. Tad matemātika galīgi, ko ir bo pie šīs likuma izmaiņiem, un ja būtu notikusi apspriešana, nu, tad cilvēki būtu, nu, iesniedze, es zinu, biedrības iesniedze, juristu apvienību iesniedze, neko neņem vērā, neklausījās nemaz. Tā, viss. Es gribu pajautāt par tām, manam savādums par šito daļu. Ja tagad ir noteikti 6,750 parakstu, jā? Tas uz Eiropu. Jā, Eiropu. Mūs ir tagad uztaisījuši citu skaitu, jā? Tad jautājums ir, kuram tu likumu ir augstāks spēks šīm ikgadam? Es saprotu, man ir gada Eiropas, un te ir gada pretvona. Kā mēs varam mainīt ārā, jūs teicāt, ka tu attiecīgi reglu pieņem, ka kaut kāds bankas izmet ārā, jā? Un kā tas ir iespējams? Nu, redziet, tad... Kāpēc satiesnes tiesa, tad klusē jautājums? Nē, satiesnes tiesa, tiesneši skata to, kas ir iesniegts. Tiesnešiem nav pienākums, vai ne pašiem kaut kur tiesnīgi meklēties. Tie, kas ir cēluši prasī, viņiem bija tas jāuzrāk. Tas nekas iekšā nav. Nu, realitāte, kad Eiropas institūcijas mums ir pieejams, nu, tas ir ierosināšana. Tā ir ierosināšana, iniciatīvas uzsākšana, un 150 tūkstoši arī ir iniciatīvas uzsākšana. Ja? Vēl nekas nav pieņemts, ja? Tas ir tikai, lai sāktu skatīt, vai pieņems vai nepieņems, nav zināt. Un tad izdaliet, vai ne, 7 tūkstoši, 154 tūkstoši, otrādi. Un man iznāca, vai ne, ka 22 reizes Latvijā ir grūtāk pieejams saima nekā Eiropas parlaments, 22 reizes, un ja jūs esat mēģinājuši kādu tur, nu, daudzi gājuši pensionāri un citi saimā kaut ko dabūt, nu, neiet, nu, neizdabūt. Vēl ir viena lieta saimas skaitības roles, paredz frakciju padomu. Ar jūs zinat, ka eksistē koalīcijas padomu. Tad koalīcijas padomu neparedz neviens likums, pilnīgi neviens. Un tie ir tikai valdošie. Tur sanāk kopā. Frakcija padomi pavisam ar citu nozīmi, vēl no seniem laikiem viņi. Ka visas frakcijas, kādas vien ir pozīcija, opozīcija, katram ir viens pārstāvs, viņi tur vienkārši saskaņo vai ne to, tos grafikus. Viens saka, man ir tāds likums, otrs saka tās likums. Jā, uzam. Man tāds jautājums, tad šodien laivs, ne, es man ir 50 gads, bet es nekādi nevaru saprast, kā mums tiks pie vis tur daudzoties, kur bija tur Eiropas Savienības kārta, un kas tur vēl tur pasaules tur un tiesības. Tur visur bija minēts tāds moments, kad, nu, tur sociālais taisnīgums, bezdarba mazināšana un tā tālāk. Un es skatos, ka tieši otrā tās vietas, kur tiek pieņemts šis tiek kā uzlabošanas, likums par uzlabošanu, progress ieteist pretējā virzienā, mums tas šis bezdarbs palielinājies kopš tā 94. Gada, kad tur ir pieņemts. Mani lūgums šobrīd nekavēsim laika problēmu apskatīšanu. Ja, šobrīd ir runa par likumdošanu. Nē, es tik tāpēc gribēju, kā mēs varam reāli mainīt, ja vat, nu, šis konkrēts punkts iepriekš prasīja, kā tur nepildi, ja Latvijas to likumu. Kāds ir konkrēti? Tad konkrētais ir ļoti vienkārši, tad atsakās, ka sapulce savai bija noteikusi, ka vēlētāji tie, kas vēlās kaut ko ierosināt, savāc 1000 parakstu pie notāra, un tad tālāk to 10. Daļu vēlētāju vāc
tad vēlētājiem ir jābūt tiesībām iesniegt likuma projektus. Prasīt, vai saviem risina problēmu, saprotiet, kur vai ne, demokrātija, tās ir sarunas. Parlaments ir priekš tam, lai parlamentā ķīvētos, lai viņi strīdētos. Tad ir tīkams un netīkams. Tās ir jārisina parlamentā. Šobrīd parlaments mūsēs ir pateicis tā, netīkamās problēmas mēs nerisināsim, visas uz ielas un vajag dūriem izkaujās savā starpā. Tad tas ir pilnīgi nepieņemā. Jā, Egil. Jā. Mums šobrīd tas uzdevums ir tādā ceļā, ka mēs esam iestieguši CVK dabūšu atļauju parakstu vākšanai, bet praktiski es domāju, ka mums kā biedrības locekļiem ir jāsaprot, ka tuvojās vēlēšanas un faktiski tie deputāti, kas šobrīd darbojās ievēlē, viņi darbojušies nebitīgi pret sabiedrības un tautas interesēm. To, ko mēs tagad darām, to vajadzētu darīt deputātiem saimā un nepieļaut, ka tas tā tik tālu ir aizgājis. Nu, protams, jā, pārkāpt vēram savienības regulu. Es domāju, ka vēl pēdējās iespējas, ja neņems vērā būs iniciatīva, paliek ēram. Jā, vēl pēc no patās pieminēju to, iedomājieties, 30 tūkstoši parakstu jāsavāc. Tad vai pie notāra, vai pārimtiesās. Tad Latvijā ir 116 notāri. Nu, uzsadojusim rupi 100. Tad uz katram notāram, nu, pieņemsim, ka pusi pārintiesās, tad 15 tūkstoši, jau uz 100 notāriem, viņiem ir, nu, mums ir milzīgā tempā jāvāc, par to mēs runāsim. Mums ir neiespējamā misija, mēnešu laikā jāsavāc ir 30 tūkstoši, ko nekad neviens nav darījis. Jo redzēt, ja būs 30 tūkstoši savākt, tad ir liela cerība, ka saima pati atsaust tos iegrožojumus. Tad nevajadzēs tos nākamos lākt. Tad, kamēr viņi nebūs savākt, vai ne par šo tēmu, nemazam neviens nerunās. Tā, es domāju, ka... Ideja, kas atvērsimas tiesu, kad radās tā ideja, ideja tāda, kas atvērsimas tiesu, tieši skatīsies, ko vai valdība pareizi rīkot. Vai valdība pieņem pareizes lēmumus, tagad valdība pieņem antikonstitucionālus lēmumus un satversums tiesai pašai vajadzēja. Tad bija sākotnē ideja satversums tiesas. Nu, es domāju, to mēs šobrīd nerisinām. Ja? Tiesneši šobrīd ir cita lieta. Ja? Tad Abrēni atdeva, uzdāvināja par beigt ēzēļ ausīm, man nevienam neprasot mamu. Un iedomājieties, tanī laikā, tad tur meklēja kaut kādas kombinācijas, vai ne, tad tu stāstīji, kāpēc nevajag referendumu. Šobrīd pateic pavisam vienkārši. Viss mutes ciet, saimai stiklo siena apkārt, nevienu priekšlikumu iesniegt nevar. Ja? Referendumu nav vajadzīgi. Pavisam vienkārši to pateic. Un šajā gadījumā vienkārši es kā pilsonis, pamatojoties uz to, ka tās ir bijušas man no tēva, tiesības, es no viņām neatsakos. Un šobrīd ļauj likums vākt, meklēt līdzīgi domājušos, un tāpēc es meklēju vēl 30 tūkstošus cilvēkus, kas domā tāpat tas, un mēs ierosinām šo iniciatīvu un sameklēsim 150 tūkstošus, un to var atrast. Kad to var izdarīt, tad te mūsu reklāma grupa jau ir pie tā strādājusi, un tad es domāju, ka jādod vārds viņiem. Cik mums esam? Vai mums ir? Kas esat jūs? Jā, mēs esam reklāmas darba grupa. Mēs strādājam varbūt vairāk pie tā posma, kā apziņot šos nepieciešamos vairāk kā 30 tūkstoši cilvēkus, jo tīri statistiski, nu,
teiksim, rēķinot, lai savā 30 tūkstoši mums vajag apziņot principā mūsu Latviju. Un tur jāpieslēdz gan psiholoģiskais faktors, kā runāt ar cilvēkiem, gan arī izvērtēt, kāda ir tā mērķa auditorija, kas mums ir jāuzrunā. Un tad, nu, šobrīd strādājam pie tiem, varbūt, vizuālajiem materiāliem. Tagad daži nonākuši. Pūles, kur mums ir. Jā, tur trīk vietas maz. Varam grupā un esam brīvprātīgi ieteiktīši šajā aktivitātē, jo arī redzam šo savu pienākumu, ko mēs varam izdarīt. Tāpēc arī varbūt pat, tas ir tāds atvērts, nu, atvērts grupas princips, ka ja kāds ir kādu resursu, kādu mēs iespējam, mēs arī varam piedalīt. Ja visu to vietu, ko jāmaksā paši, mēs teikam, gribējam, darām un domājam, Un mums lūdām, respektīvi, šodien ir ideja, ko Ivars kā mēģināt iespētot, mēģināt tā kā izdrukt kautā, uzrunāt cilvēkus un aicināt norādīt par ceļu, kā rīkot. Tas ceļš ļoti vienkārši ir pirmais punkts cilvēks izdzirdot par šo ideju paziņo mums. Par sevi, ka viņš tāds ir, ka viņš būtu gatavs piedalīties paraktu akcijā un tādā veidā mums veidotos kaut kāds kopums ar cilvēkiem, ka mēs zinām, cik mēs esam gatavi jau savāku valmas mērķi. Kāpēc tas tiek darīts ar tādu priešlaicīgu apziņošanu? Tāpēc, ka, kā jau es teicu, laiks ir ļoti maz. Mums ir maz laika. Un apzinot cilvēku, kas jau gatavi iet un parakstīties, mēs jau zināsim, cik mums skaidrs būs. Protams, ka šī apziņošanā būtu kāda pasīvā puse. Svarīgi, mums nav jāatavās lojālie cilvēki. Mēs vācam pilsoņus, kas saprot šo ideju, kas saprot, ka mūsu brīvība vismaz uzrunāt, norādīt pareizi un nepareizi saimā, ir ierobežot. Viņiem nav aizvērts, bet ierobežot. Ļoti. Līdz ar to mēs vācam cilvēku, kas saprot. Saprot vietiem, kur pievienot. Mēs apzināmies, ka mēs nevaram visus savākt. Būtu ideāli, ja bērnu būtu miljonu, ka būtu rodāk, neskaidot bērnus un lokāls cilvēku ietu masveidā un pieteiktot. Bet, nu, tas nav nepieciešams. Tāpēc šai te priekšlaicīgai tādai kampaņai, apziņošanai, ir tāds arī reklāmas tāds. Nu, ne reklāmas, bet izziņošana funkcija, jo būs cilvēki, kas zinā, ka tāda aktivitāte notiek. Viņi varbūt domā piekritīt, bet neiet par. Bet viņi zinā, jo daudz, kas mums Latvijā notiek tā, kaut kas savu durvīm iesprācās, tur kaut ko izrunā, bet mēs kaut kā citu cilvēku rupīgi braucam tramvajā, dieviem pusdienās un tā tālāk, un nezinām, kas notiek. Un tas ir mans sliktāk. Šobrīd mēs gribam, lai būtu šeit cilvēki, un tie aktīvāki, kas ir gatavi iet, ja nav tāda parakstīta, tad mēs zinām to skaitu. Jā. Un kāpēc to cilvēku zinām? Daugums tā, ka mums ir daļā gaisa no CVK, kad mums ir zināmi notāri, mēs izziņojam, kur tuvāk, pie kur notāri doties, kādā laika posmā precizējam. Nu, faktiski identifikācijas cilvēkiem ir tas mobilā numurs, mobilā telefons vai e-pasts. Tas ir tas. Tie, kas draudējās ar internetu, tiem būs e-pat, tie, kas nedraudējās ar internetu, tiem būs mobilās numurs. Nav pat būtiski cilvēks nenorāda vārdu uzvārdu, neko vārdu, atsūta no kuras puses viņš ir, novada nevajag adresi ielu, dzīvokli un numuru, un tādā veidā mēs zinām, ka pieņemsim 300 cilvēku no Rīgas, mēs piemēram, 300 no Liepājas, 300 no Vaiņogas, 300 no Rēzeknes, un tad mēs varam arī apziņot cilvēku, kur tuvāk doties, pie kura notāra adresi varbūt norādīt un tādas. Tad būtu par to. Tā mēs jā, mums bija, mums ik pa laikam ir nelielas tikšanās, kad mēs uzrīgām tādu tā saucamu brainstormu savācamies kopā, saliekam daudz kopā un tad radām kaut ko. Šobrīd varbūt ieskatām, mēs šobrīd strādājam pie tā, lai cilvēki uztvertu to pietiekami nopietni, lai nebūtu tā, ka vienreiz kaut kur izskanēja tramvajā, un, tad, nu, un tas arī ir viss, teiksim, par šo visu akciju, par visu šo iniciatīvu un darbību, vajag cilvēkiem varbūt nu, pastāstīt tam, lai viņi redz to nopietnību. Tāpēc mēs strādājam pie tā,
kāds ir mūsu atpazīstamības simbols, ka šī akcija tomēr turpināsies un darbosies, kamēr tā būs veiksmīgi noslēgusies, un cilvēki jāzina arī vizuāli, kā vieglāk sakot līdzi konkrēti šai lietai. Tāpēc mēs esam radījuši ideju par, sāksim, auto versiju, ideju par logo, par saukli. Sauklis ir saīsināts nu, maksimāli īsts, lai saglabātu, pamat doma, kādēļ mēs vispār mācāmies kopā, kāpēc mēs apvienojamies visi, visi Latvija. Un pietiekam īsts, lai, nu, lai tajā ikdienā tur būtu steigā cilvēkam, tās smadzenes neaizbāst par liekiem diviem teikumiem par šo visu. Un tā tas varētu izstarīties, ja tā tiek strādāts vēl turpināt strādāt, bet principā šī būs tā pazīšanās zīme, pēc kuras tad tiks aicināt cilvēki sakot. Nu jā, šeit ir tā otrā versija, nu skatoties, kādas jūs tas fonds. Jā, jūs droši varat izteikt savas domas. Jūs esat tie pirmie cilvēki, kas ierauga pirmo reizi, un jūsu, jūsu reakcija pret, par, atbaida, atgrūž vai piesaista. Kā tonis ir apakšā? Kā lūdzu? Kas par tonu ir apakšā? Apakšā, kur tieši? Gan burti, gan roki. Tas ir, varbūt šeit neatāvājas no krāsts, tas ir mūsu valsts karalīnas sēkunies. Tieši. Tā. Baigies ir baltā prātā. Latvijas, to sauc pa Latvijas sarkano patreiz. Jā, tas ir Latvijas sarkano. Tas tev viss gan roka, gan burka, jā? Jā. Es saprotu, ka Mildā ir tās trīs zvaigznes, bet viņas ir briesmīgas. Jā. Nu, šo ir tā, ka mēs nepretendējam un dizainu balvu. Tas ir absolūti. Nu, tā laika nav. Simbolika. Par simboliku iet runa, nevis uz dizainu balvu. Jā, par simboliku, tieši tā. Jā, sliktas asociācijas. Tās zvaigznes vispār ir ļoti problemātiski. Nē, bet es jau tādus viedokļus šobrīd ir ļoti svarīgs. Paldies, ka jūs esat. Sešter, šī te ir ļoti tāds padomu cenītas vaigznes. Raksturīgi vismaz manā paudzē, kas ir tie, kas ir padomu cenītas vaigznes. Mums tā es biju pieredzis visiem vaigznes. Mēs varam nevaram varam gan, mēs visu ko varam, ja mēs esam tauti, kas, kurai var šeit. Tur ir vajadzīga akadēmiska diskusija, nevis šodien tas varētu risināties. Bet nav jā, viens vēl, kas ir noteikti ņemams vārā, atrasēlīt arī tādā zinu, ko nodīmēs vaigni, un ja pastāst uz pieminieku, protams, tur ir cits tonis un cits jau reliefs tajā zvaigni, un tur ir reizes savādāk. Jā, nu, jā. Man simbols, vai simbols būtu atbūtoši, rokas, vaigni, vai tas būtu? Krāsa arī ir jautājums, tās ir asins. Tā mūsu valsts karoga krāsa ir, nu, tāda kā... Ja kurā gadījumā tās ir asins? Nu, ir divi varianti. Asinība arī ir garās krāsa. Rokas, asins, tiks Teksts ir ļoti roka, tas nozīmē stop, jā, stop, tātad būtu pretrunu, šeit ir aicinājums par, līdz ar to ir pretrunu uzreiz vizuāli, tātad jā, tu lasi tekstu, kurš ir par, roka ir stop. Roka ir ļoti labi, visi ir ļoti labi. Vai ir nekāds stop, nē, roka. Nē, balsošana zīme ar kartīmu, ar kartīmu, balsošana ar kartīmu, roka ar kartīmu, jā. Bet šis ir stop simbols, ir kur ceļa zīme, kurā vietā jūs redzēsiet, jā, kur stop, bez ķivers tālāk. Jā, bet tur stop zīme. Un tālāk ir pār. Labi, viņi vajadzētu tad stilizēt to kā bišķiņu savādāk, lai nebūtu tā kā atiķēt to stop. Nē, tad tekstu roka. Roka ir ļoti labi. Roka ir ļoti labi. Kāpēc ne? Tā es klausīju. Kāds vēl tā domā, ka tā roka tomēr ir nevis tā kā... Jā, tā ir laptaujā, jā. Jo, ja paskatāmies CVK lapu, tad tur arī rociņas ir. Ja tā roka, tā ir mūsu katra roka, līdzdalība, tā kā kaut kas mehanizēt, ja esam mēs. Labi, mums bija sākumā tā kā veidojot, no bija variāntas, ka vairāk roka, bet logo ir tāda vienīga lieta. Tā laukumā jau vairāk informācijas, jo viņi grūtāk īpaši mazīgi ir saprast. Tāpēc jo mazāk līnija, jo mazāk kaut kas, jo labāk. Un mēs palikām pie vienas tās rociņas. Nu, jā, varētu kaut kādu... Jā, jo rati, kur jūs redzēsiet šo aptālu tik līdzi
principā viņš būs miniatūrs. Var jau to pirmo variantu pamēģināt, kas bija tām rociņām, mazajām, zvaigņu vietām. Es domāju, varētu izstrādāt vēlreiz. Varētu izstrādāt vēlreiz. Varētu izstrādāt vēlreiz. Varētu izstrādāt vēlreiz. Roki ļoti labi nedrīk. Mašela būs viņa sociologs un... Jā, par rītēšanas. Patiesībā nāc ar mājas griezi, nāc ar nodurki, ar nāc ar savainojumus. Ar roku. Es taisītu to dizainu pie šitā temaketē tālāk, tad es pamēģinātu to variantu, kad pār ar lielākiem būtiem ir atsevišķi ar indiņā, nu, piemēram, un tad viņš to pateiktu. Varbūt tās es pamēģinātu arī, kad zeltains vaiknes un varbūt tā roka nav vairs sarkana. Nav vairs karo krāsā tā roka, tās karo krāsa paliek tur. Nu, tas ir tāda man dizaina priekšlikuma, bet otrs ir dikti svarīgi, kā vairākums to uztvers, kā uzrunās vairākumu. Te mums katram var būt savu iebildumu un tā tālāk, bet vai vairākums to redzēt, un tad mans priekšlikums ir tāds, ka ja es dizainētu un es bieži to daru, tad es to norokas noņemtu sarkano fonu un uzliktu lielu parku. Nu, jā, viegli. Tas ir tik viena mēģinājums variants. Aiz tāds zvaigznes ar pārpus rokas, jā, lai būtu tā... Nē. Zvaigznes paliek tur patās, viņas ir labs tikai pēc tā fona. Revelīgs ar pārpus brīvību, visu tieši, jā. Īso variantu pārpus brīvību. Garo variantu paraksties arī jau norādījumu. Nu, kaut kā tā. Labi. Ļoti labi, ka nāpšu klāt vēl papildus idejas. Jā, bet zvaigznes ar pārpus, tas varētu būt... Pārbūt tādu dublēt. Tur un tur pārāk. Jo no to tekstu varbūt nevienam arī to rastu pasīju. Jā, es pārbūt, ka tā roka vairs nav pret, viņa nav stop, droga skaidra, ka roka ir pārāk. Jā. Tad novērš to iespējamo pārbūt. Noteikti būs vietas, kur parādīsies bez šī teksta, vienkārši atklās, bet šobrīd tas ir savas kopā, lai... Gaida ļoti daudz ieteikums no jums, bet viņi turpināt ar nākumu ar savu. Runā, izskatēt mums patīk. Jā, bet... Svarīgi, arī, bet nāk. Tā, kā mēs darām, mēs tā īsti. Jā, patiesībā šobrīd strādājam ir tā, kā cilvēkus apzināt varbūt līdz mirkli, kad sākas šī balsošana, šī parakstīšanās, lai cilvēki būtu jau saprast, ka tā ir šīs pasaras aktualitāte, un tas nav tas mirklis, kad jāiet parakstīties un tikai tad pirmo reizi izdzīt. Mērķis ir cilvēkus apzināt pirms tam. Varianti būs daudz un dažādi, šis ir viens pats pamata bāzīte, tas ir tas logo, tas ir mūsu pazīšanā zīme. Tālāk sakos, pie kā strādā mūsu darba grupa, strādā pie tā, kā cilvēku sadalītās tās mērķauditorijas, kad vecums tomēr ir atšķirīgs. Tiem cilvēkiem, kas var balsot, ir no 11 gadiem līdz pensijas vecumu ieskaitot. Un ar katru cilvēku grupu tomēr jārunā savādāk, pie tā mēs strādāsim. To mēs liksim kopā, varbūt infografiku veidā, varbūt video, rullīšu veidā, nu to visu, kad ja ir cilvēki, kuri ir ar dizainu, ar mākslu, ar kreatīvo pusi un psiholoģiju, ar, nezinu, pedagoģiju varbūt uz tu, tie aicināti droši pievienoties, ja jūs ar savām idejām vēlaties arī iesaistīties procesā, jā.
tad droši Edmunds, Ilze, Ultis, Ivars, Elmārs. Jā. Pagaidām tas ir viss. Tas tāds neliela reklāmas pauze nav tas, kas bija. Man ļoti vērtīgi liktos, ja mēs parunātu par vienu tādu lietu, kā jūs jau pieredzējām. Tas ir, ar ko jārēķinās, kad mēs runājam par cilvēku. Varbūt tās, es teiksim, es pēc sevs ir, ka es mīgo Jāņu viens izbraucu uz kurzemu, un tad par ceļam daudzās vietās vienkārši cilvēkiem jautāja. Saprotiet? Lielākā daļa teica. Un tas palika ļoti labi. Bet ir divas kategorijas. Ir, kas tam ir apnikus šī valdība, šī valsts uzbūvu un beztiesību. Viņi saka, uzreiz, vispār nedomājot. Ja? Un ir, kas vēl padebatē. Un ir vēl pavisam zinoši cilvēki, juridiski zinoši. Es saku, viņi neparakstīs. Tātad mūsu uzdevums ir domāt, kā runāt ar visiem gudriem vai pārgudriem, jā, arbūtiem. Tā kā es aicinātu, nu, es vēl droši, jā, tā kā tā nav kāda mums izrāda vai kādam jāskaitas, ka jūs varētu, kā kolēģi pastāstīt, kā jums liekas, jā, kā jums liekas, kas jādara, kas ir, kas būtu, kas būtu svarīgi, jā, atcerēties. Tā ir jums ir bijis. Es varu no savas puses varu pateikt, ka, manuprāt, ka jau vakar sākās intensīva argumentu vai pretargumentu ģenerēšana. Un viņi droši vien tuvākā laikā izies plašā publikā, tad būs diezgan spēcīga pretkampaņa. Es domāju, ka mums vajadzētu būt gatavajiem saprast, kādi varētu būt viņa argumenti jau tagad, jau vakar. Attiecīgi būt gatavajiem ar paskaidrojumiem viņu argumentiem. Un tad tie cilvēki teiks, jā, īstenībā tas viss bija pret saskaņas centru, tur likumdošanas institīva, un tāpēc tas tika izveidots. Tas bija līdzīgi. Vienal. Tad, nu, teiks, mums šobrīd jā. Jābūt gatavajiem argumentiem pret viņu pretargumentiem. Jo es izsādētu tos šitās gadījumus, izsādētu kaut kā viņu akumulēt, jā, un dot, jā, lai mums nevienot atbildi. Ir kaut kādā būtu jautājumu atbildes, kaut vai biežāk vai jautājumu atbildes. Viņus nevajag akumulēt, vajag momentu atbildes. Nē, nē, atbildes, lai būtu nē. Vai sagatavot? Lai arī kolēģi, lai mēs kolēģi varam izsūtīt tādu jautājumu. Un ģenerējam ātri, jā. Un vienot, jā, lai mēs ir vienot atbildes, lai nav. Tad aiziet pie tevis, vai ne? Viena atbilde, jā. Tādas biedrības ir tāda aktīvisti, kaut kā citādā aktīvā. Jā, būt vienu. Piemēram, daudz reizes varbūt mums nevajag reaģēt. No pirmās preses relīzes, ko mēs tā laiku izlaidām, viena neatkarīga piesaistības portālā. Nu, skaidrs jau tur bija saīsināts, jā, īstenībā vairs saprast, jā. Interesanti, kāds bija komentāri. Mēs arī jau esam pie jūs pieeja. O, jūs esam apsakti. Labi, tie, kas tur uzstājas, tie, ka jūs man liek jautājums, vai ne, vai vispār, runāt, un viņam lēmumu būtu runāt. Vienu, tā ir tā kā, man gadrīz būtu, ja no biedrījumām jūs kāds varētu vismaz dažu vārdīs pateikt, cik kāda ir noskaņa jūs biedrībā, un cik apmēram varētu būt atbalstītāji. Lūdzu, no kur galas saka? Es esmu biedrība pārstāvjot, es varu antiglobalisti. Tiksim, mums 124 cilvēki reāli figure biedrībā, jā. Tiksim, varbūt tur 150 šogad ir. Jā. Bet reāli darbojās kādi 7-9 cilvēki aktīvi. 5 visi aktīvāk un tiksim, 4 pieslēdās. Tas ir tā realitāte, kas ir. Pat uz tādām lietām kā talkām. Un tad vienreiz gadā, var teikt, tāpēc, ka ir koncerts, un tā bišķiņa, tad tur tie veci cilvēciņi pieslēdās pensionā, kur tiek apvērst uz to kopsapulis. Tas arī viss.
Es nezinu, kā citiem cilvēkiem. Tas ir esmu grāties ir biedri, kas katru gadu 5 pasākumus veids. Tāds, nu, diezgan masveidīgs, kur kā bērnu svētki, talka lielā, tad sēdes krāsošana tur bērniem, tur un tā, nu, dažādas tās akcijas. Jūs arī domā prognozējāt? Es prognozēju, ka katrs cilvēks var apmēram, kā no kurš pēc sadarības. Mēs var pārēcināt jūs pazīstot savu to pulku, jā, ne? Ja tur būs grūtības pierunāt vai vispār viņu? Nē, tieši tāda savākšanā. Tāds simts varētu būt, jā? Vienīgs gadā mums ir savākšanā, tad nākošā ir nākošā ir pavasarī. Bita Rietuma, Latviešu piedrība, jā, mēs, protams, atbalstām šo pasākumu, bet mēs neesam daudz arī. Jā. Bet es gribēju noteikti pateikt vienu argumentu, kas šajā procesā ir mīnus, tas ir tas, ka šis process ir nepietiekošs, lai apstādinātu valsts nozagšanu, jā? Jo mums viņu nozaga ar visā.